Re! Viss ēters ir te! Jaundarbu konkursi pasaulē ir ierasta lieta, lai komponisti izmēģinātu spēkus dažādos žanros un pierādītu sevi profesionāļu lokā. Muzikālu sacensību rīkoja arī Starptautiskā laikmetīgās mūzikas asociācija un Latvijas komponistu savienība, aicinot skaņražus no dažādām pasaules valstīm rakstīt mūziku Rīgas doma meiteņu korim Tiāra. Finālam tika izvirzīti 4 darbi, kas izskanēja Latvijas radio pirmajā studijā. Šajās iesūtītajās 25 partitūrās bija jaušams Covid pirks, jo bija tāds partitūrs, kuras varētu teikt, nav līdz galam tā kā izstrādāts. Man viņas gribas saukt par tā kā apmaldījušās tulkojumā, ja bija pazudušas lidostā. Žūrijas sastāvā līdzās komponistiem Ērika Mešenvaldam un Uģim Prauliņam bija arī diriģente, kora Tiāra vadītāja Aira Birziņa, kur atzīst, fināla darbu iestudēšanas process nebūtu nebija viegls. Darbi ir vispār sarežģīti, uzliek lielu slodzi balsī. Un, varētu teikt arī, ka šis un tas tādā tesitūras ziņā varbūt tomēr ir mazliet nepiemērots. 4 finālisti, kuriem bija iespēja savus darbus dzirdēt dzīvā izpildījumā, bija mūsu komponiste Renāte Stivriņa, Alfreds Momotenko Levickis no Nīderlandes, šveiciete Sabīna Šmuki un poļu skaņrades Zuzanna Kozeja. Lai arī pirmā vieta konkursā netika piešķirta, visaugstāko žūrijas novērtējumu un arī meiteņu kora speciālu balvu saņēma Kozejas darbs Laus Trinitāti. It was challenging. Meiteņu kora sastāvam rakstīt nav vienkārši, bet man bija ļoti svarīgi, ka koris to izbauda. Tāpēc kora balva man bija īpašs novērtējums. Manuprāt, viņš bija tāds skanīgs, jautrs, nedaudz ātrāks, varbūt priekš mūsu kora bija jautrāk viņš izpildīt. Protams, mūzikas izteiksmes līdzekļi bija daudz vairāk lietoti, bija tiešām ļoti jautri to izpildīt un mācīties. Tas bija vienkārši prieks to visu iestudēt. Aira Birziņa pozitīvi vērtē šādus kompozīciju konkursus, jo tā ir iespēja paplašināt kora repertuāru. Es jau to teicu arī, kad vērtējām pirmo kārtu, ka ir vairāki skaņdarbi, kurus mēs varēsim ņemt un dziedāt, un tie būs piemēroti koncertiem baznīcās. Lai uzzinātu, kā dzidrajās Tiāra meiteņu balsīs izskanēs citi jaunradītie opusi, jāsako līdzi kora aktuālajam koncertgrafikam. Bet Latvijas radio pirmās studijas koncertā klāt bija Anete Ašmane-Vilsone, Sandris Polis, Latvijas televīzija.